Tad medniekiem LV ir izveidojis jaunu sadaļu medību kolektīviem, ar kuras priekšrocībām un piedāvātiem iespējām mēs vēlamies jūs šodien iepazīstināt. Tāpēc mēs esam ieradušies ciemos pie vienu no manu medību kolektīvu, kuros es piedalos vadoņiem pie Māra Vaičekoņa uz Latvijas koka eksportu. Medību klubu sadaļā ir iespējams iekšējais medību klubu fórums un čats, kur medību klubu biedri apmainās ar informāciju par notiekošo un jaunumiem. Ģeotelpiskā informācija, kurā mēs varam skatīties, kur ir nomedīts dzīvnieks, plus vēl informācija par to, kāda viņš nomedīts, kāda ir bijis to dienu mēnesi fāze un tā tālāk. Un principā ir domas vēl tālāk attīstīt to līdz pat aplikācijām mobilajā telefonā. Tā ir plānošana, tā ir statistika, tā ir informācija par to, ko ir nomedījis, kad ir nomedījis, kurš kolektīvu biedrs. Mēs visi kolektīvu biedri varam redzēt viens otru, teiksim, veiksmes, kad viņas ir bijušas un tā tālāk. Tas ļaus mums veikt nākotnē labāku analīzi, labāku plānošanu par to, kādā veidā veikt medības mūsu iecirknī. Tāpēc arī mēs tūlīt dosimies pie Māra un praktiski skatīsimies, kādā veidā šī te lieta ir veicama. Mēs šodien paskatīsimies uz vienu interesantu lietu, uz jauno pakalpojumu, ko mēs esam ievērtuši portālā, medību klubu sadaļa. Esam ciemos pie Māra Vaičekoņa, uz ekrāna redzams ir reģistrētais medību iecirknis. Skatīsimies, ko ar šo te rīku mēs varam labu darīt medniekiem un medību kolektīviem. Tad Māra pastāst, ko tu tagad tajā jaunajā sadaļā medību kolektīviem izdarīji? Es pēc Zariņa Andrija teikumu pievērsos jaunajām tehnoloģijām, kas ir diezgan būtisks mūsdienās. Noreģistrēju medniekiem LV portālā savu iecirkni, vienu no iecirkņiem. Otru mēs to reģistrēsim un skatīsimies, kā tas notiekās. Māri, tas tu aizņēmi ilgu laiku, ja, nu, kā tas bija? Sāpēji? Sāpīgi nebija, grūtāk bija saņemties, bet... Ja es draugos ar pelīti un klikšķināšanu, tad es notiek ātri. Mans iecirkņu plāns ir arī izdrukātā veidā apzīmēts, un ar punktiņiem es atzīmēju tikai lūzuma punktus robežām, un kartē viņš ļoti ātri uzrādās. Un es ceru, ka turpmāk šajā kartē es redzēšu arī savu atrašanās vietu, un neviens neteiks, ka es esmu citur iegājis. Nu, tas būs nākošais pakalpojums. Jā. Mobilā telefona redzēsim, kur mēs atrodamies uz iecirkni. Tagad reģistrēsim otru iecirkni. Atrodams sadaļā medību iecirkni pievienot jaunu iecirkni. Spiežam virsū, rakstam nosaukums. Man ir otrs iecirknis pievienot. Redzam, ka viņš ir šeit parādījies medību iecirkņos. Atrodam dabā. Jā, nu es Google Maps kartē atradu savu iecirkni un ar punktiņiem apvilku robežu. Kad tas ir izdarīts, mēs spiežam saglabāt izmaiņas. Un mums vajadzētu redzēt iecirkni. Pārbaudām. Tā, esam iezīmējuši iecirkni, nopunktējuši, varam pārliecināties vai atbilst, ja nepieciešams rediģēt, saglabājam izmaiņas un skatāmies iecirkņos, vai mums viņš ir saglabāts. Ir saglabāts, tad mēs esam pilnvērtīgi noreģistrējuši savu medību iecirkni portālā medniekiem LV. Nu, lūk. Es esmu mednieks parastais šajā te kolektīvā. Kolektīva vadītājs, es medīju pie Māra, tagad es skatos uzreiz, ja nācu iekšā portālā. Man pie medību kolektīva viņš tagad deg savādākā krāsā, ja? Tas nozīmē, ka tur ir kaut kāds jaunums ir. Ir jēga paskatīties, ka tur kaut kādas izmaiņas veiktas ir. Ja? Nekur izvēlējos īkā iekšā patiesīgi Māras Vaičekoņas. Redzu, ka ir pierreģistrēta medību iecirkni no jauna. Ja? Nu, es kā mednieks parastais varu šeit izmantot, teiksim, pievienot jaunu tēmu vai komentēt esošajā tēmā. Šeit es uz pielīdzes tēmu vai limbažos būs limita apspiešanas sapulces. Māris man vēl, protams, nav atbildējis pagaidām uz to pasākumu, jo tas nu pat tik izdarīts.
Nu, šeit visi, teiksim, kolektīvi biedri, kas pieģistrējušies, var čatot iekšējā formā. Tas ir fórums, kas ir tikai konkrētam kolektīvam, kurus akceptējas. Šeit ir kolektīva vadītājs, ja kas pieģistrē šo te pasākumu. Nu, neviens cits to iekšējo saraksti neredz. Tas ir faktiski tāda lieta, kur, nu, var kolektīvs apspriest savas lietas, organizēt savu iekšējo darba kārtību un tā tālāk. Ja? Lūk, kas notiks, ja es savā te dienas grāmatā, savā medību dienas grāmatā, ja, noreģistrēšu medījumu. Aizvakar biju mežā, pēdējo bebru limbužos paņēmu, māri vairs tur nav bebru, visi nemeklē. Tātad dienas grāmata. Un skatāmies, reģistrējam medijumu. Tātad es spiežu OK un pievienoju medijumu. Medijums ir, kā saka, nomedīts, viņš ir atzīmēts uz kartas, ja? Un tagad Māris varēs ieiet iekšā pasīties, kas tur notiek. Iecekmē. Viņš tikai pārbaudu, ko ir izdarījuši cilvēki. Izvēlamos iecirkni, vienu no... Jā, tad jau vajadz apakšējā administrācijas vēl. O! Un te mēs redzam parādījies medījums. Tieši uz robežas. Uz robežas, pa ko Zariņš Andris laicīgi pieteica medības. Otrajā maijā. Nē, es esmu pieredzējis otrajā maijā. Pieredzējis otrajā maijā, jā. Jā. Bet, jebkurā gadījumā, šādi ir daudz pārskatāmāk lielos kolektīvos skatīties, ko cilvēki ir atzīmējuši, ko nav atzīmējuši, bijuši veiksmīgs vai neveiksmīgs medības. Nu, pēc tam var veikt zinām analīzi arī, kurā dienaktas laikā, kas ir veikts, teiksim, pa gadiem, vai ne, kurā vietā vairāk medījumi ir krituši. Ja? Plus vēl šeit ir opcija tā, ka var nomedīt to dzīvnieku uzskaita žurnālu, eksportēt ārā, vai ne, un Mārim nav jāatzīmē vairāk, teiksim, jābakst, kas viss iekšā automātiski tas pasākums pa norādīto periodu ir ārā tādā formā, lai viņš varētu nodot valsts mēžu dienestam. Nu, Māri, tad ko teiks par jauno pakalpojumu? Jaunais pakalpojums neapšaubām ir uzrunājošs, un mana doma savam nelieliem kolektīvu biedriem pārliecināt viņus un likt kā obligātu pasākumu aizpildīt šīs te medību vietas, nomedīto dzīvnieku uzskaiti. Tā man visnotaļ ļaus pārskatāmāk kontrolēt, kas notiek manā medību iecirknī. Nu jā, un arī tev dzīve atvieglos vienkārši laika ietaupīs, es domāju. Jā, protams. Un neapšaubām varēs labāk redzēt dzīvnieku koncentrācijas vietas, kur biežāk tiek medīts, jo pašlaik dabā tiek apurināts, bet biežāk tas ir uz nedēļu, uz neizmirstās. Un tad sākās tur, kur pagājušajā gadā stāvējām, kur mēs pagājušajā gadā nomedījām. Kur tas bija? Ļoti bieži bija, medībās masti ir atskaits punkts, ot, tur, kur divu gadu atpakaļ mēs dabūjām. Šobrīd, tad, kad tas būs atrašanās vieta, redzam savu arī telefonā, būs daudz vienkāršāk orientēties un atrast kopēju valodu. Nu, tad varam ieteikt arī citiem izmantot aktīvāk un... Neapšaubām. Ievies dzīvē. Neapšaubām. Šis ir pirmais produkts, ar kuru tu man iepriecini. Paldies tev. Okay. Tātad cerams, ka informācija, ko mēs šodien devām, ir pilnīgi pietiekama, lai sāktu izmantot jauno pakalpojumu. Atcerieties, šī informācija redzama tikai un vienīgi medību kolektīvam un viņa biedriem, kas ir reģistrēti šajā sadaļā. Ja? Ceram, ka jaunais pakalpojums jums noderēs. Gaidam jūsu ierosinājumus. Mēģināsim viņus ņemt vērā. Arī nākošajā darbībā plānojot jaunus papildinājumus pie šīs te sadaļas. Paldies par uzmanību!